Pēc ceturtdienu ieviestā lockdowna Rīga nav tik tukša kā pirmajos COVID-19 viļņos. Cilvēki dodas ikdienas gaitās, ārvalstu turisti apskata arhitektūru. Lielākoties slēgtas ir skolas, veikali, kultūras un izklaides vietas, un ierobežot pārvietošanās nakts laikā. Trešdien uz valdības sēdi gan tika virzīts punkts, kas paredzēja ļoti stingru mājasēdi, ka bez pamatota iemesla ārpus mājas nedrīkstēs atrasties arī dienas laikā. Tas vienīgais, ko es nesaprotu šajā visā rīkojumā, tas, kā es to lasu, varbūt es viņu neprotu lasīt pareizi, viņš saka, mājasēdes laikā tev nebūs iziet no mājām. Es to tā gluži nebiju sapratis, es nebiju sapratis, ka mēs gribējām ierobežot kustību dabā. Jā, tad kāda ir šī punkta jēga? Tas vairāk ir vēstījums sabiedrībai, ka situācija ir nopietna un bez liekas vaidzības, tad vairāk orientēts uz sabiedrības daļu, kur pulcējas bezmērķīgi nosit laiku, nav mērķis ierobežot pastaigas, svaigā gaisā un citas lietas, bet jūtot, ka varbūt gan šeit, gan arī es saņemu atsauksmes, ka sabiedrībā tas netiek tik viennozīmīgi uztverts, mēs viņu varam arī svītrot. Diskutablais punkts no rīkojuma tika svītrots. Valdības pieņemtais gala dokuments šoreiz vairāk skar atsevišķas nozares, nevis visu ekonomiku. Rīkojums ir būvēts pēc principa, viss ir atļauts, kas rīkojumā nav aizliegts. Un es redzu tur saimnieciskās darbības turpināšanos virknē nozaru, kas nav minēts šajā rīkojumā. Bet tā kopumā es, protams, atbalstu šī lēmuma tiesa nokavēta, bet pieņemšanu, jo viņš vienalga kaut kādu efektu dos. Šis COVID-19 vilnis nav apslāpējis visu ekonomisko aktivitāti, jo pasaule apkārt nav apstājusies. Piegādes notiek, pieprasījums pēc precēm un pakalpojumiem ir. Tādēļ Baltija un vēl atsevišķas valstis ir unikālā situācijā šī koronavīrusa uzliesmojuma priekšā. Latvijas Bankas pirmās aplēses rāda, ka mājasēdes ierobežojumi ekonomika ietekmēs pavisam mērani. Ceturtā ceturkšņa izaugsme tie varētu pavilkt uz leju par 0,4%. Laika gaitā ekonomika ir pielāgojusies un iemācījusies dzīvot ar ierobežojumiem. Mēs redzam, ka teiksim, interneta attālinātā tirdzniecība ir kļuvusi daudz populārāk. Jā, arī attālināti dažādi pakalpojumi, piemēram, mēģināšanas pakalpojumi tiek nodrošināti ar piegādi, jā, un tā tālāk. Bet es gribētu teikt, ka tam ir arī otra puse, jā, jo nozares, kas šobrīd tiek ierobežotas, ir darbspēka intensīvas, jā, un tur tomēr strādā pietiekoši liels cilvēku skaits, jā, tā kā cilvēki noteikti jutīs ierobežojumus. Līdz ar ārkārtējo situāciju tiks atjaunoti vairāk atbalsta maksājumu uzņēmumiem un strādājošajiem. Par COVID-19 saslimušajiem vakcinētajiem darbiniekiem slimības lapus no pirmās dienas apmaksās valsts. Vakcinācijas kursu uzsākušajiem tiks piešķirta algu subsīdija. Savukārt uzņēmumiem, kas atbildīs kritērijiem, būs granti apgrozījumam. Tas, ko valsts dara, valsts nokompensē apgrozījumu kritumu. Un algu subsīdija nozīmē to, ka ņemot vērā, ka tie ir divi nepilni mēneši šiem ierobežojumiem, attiecīgi algu subsīdija dīkstāves vietā pusi mēnesi šie darbinieki varēja strādāt, attiecīgi aptuveni pusi no darba algas izmaksām valdība šiem uzņēmumiem, kam būs ierobežojumi nokompensēs. Šogad valsts COVID-19 krīzes ietekmes mazināšanā izlietojusi gandrīz 1,9 miljardus eiro. Jaunie pasākumi mēnesi izmaksās vēl līdz 180 miljoniem eiro, rēķina ministrijās. Algu subsīdijām varētu būt nepieciešami 25 miljoni, apgrozāmo līdzekļu grantiem 120 miljoni, tirdzniecības centriem 9 miljoni, tūrisma nozares grantiem 18 miljoni, sporta centriem 7 miljoni eiro. Tiesa atbalstam ir griesti un ir lieli uzņēmumi, kuriem ar piešķirto visu nevarēs kompensēt. Ja jūs runājat par to, cik tas izmaksās ekonomikai, tad jāprecizē, šie ir izmaksas budžetam. Tas ir tas, ko mēs plānojam izmaksāt ārā uz atbalsta veidā. Te nav ieskaitīti neieņemtie nodokļi, te nav ieskaitīti neiegūtās peļņas, neiegūtās algas un tā tālāk pazaudētais eksports. Finanšu ministrija apliecina, ka atbalstam nepieciešamo naudu valsts aizņemsies. Tas vēl vairāk audzēs valsts parādu, kas COVID-19 krīzes laikā uzlēcis no 37% pret IKP līdz 52% nākamgad. Šobrīd mēs esam pie 51, bet valsts kasē ir ļoti
labi strādāts, jo tas, ko, lai to portfeli pārfinansētu ar salīdzinoši lētāku naudu, nākamajā gadā mēs apmēram 50 miljonu ietaupīsim no šī gada izdevumiem par portfeļa uzturēšanu. Tā kā nākamajā gadā mēs maksāsim 160 miljonus eiro par portfeļa uzturēšanu. Latvijas Bankā uzskata, ka sniedzot samērīgu valsts atbalstu COVID-19 krīzes skartajiem, par valsts parādu pašlaik nebūtu jāuztraucas. Parāds kā problēma, teiksim, nav ignorējama. Un tur ir drīzāk jāskatās, vai Latvijas valsts nelēmja, teiksim, ar parādu finansēt kādus nu, kārtējos izdevumus, kas atkārtojas gadu no kādā. Šādā situācijā šāda lēma tiek pieņemta, nu, piemēram, palielināt algas vai palielināt kaut kādus, teiksim, regulāros izdevumus, kas atkārtojas gadu no gada un to finansēt ar parādu pieaugumu, tas nozīmē, ka parāds mums no katru gadu pieaugs un kādu brīdi nu, atdosies pat līmeni, kas nav ilgspējīgi.